Milzīgs kopā būšanas spēks, pašapziņa par sevi, savu tautu un brīvo valsti. Šīs emocijas par nebūtiskām padara grūtos mēģinājumus, karsto sauli, lietu un vēju. Tā saka Skrundas televīzijas uzrunāties svētku dalībnieki. Šīs sajūtas viņi jau aizveduši uz mājām, bet pirms tam ar dalībniekiem sarunājās Ieva Benefelde. Kas ir dziesmu un deju svētki, kā tie spējuši pastāvēt cauri laikiem, vislabāk to zina paši dalībnieki. Mēs viņus sastapām visur – deju laukumos, estrādē, uz lielākām vai mazākām skatuvēm un jautājām. Tas ir viss. Tas ir mans dzīvesveids, tas ir mana latviskā apziņa. Tā es esmu audzināts ar mīlestību pret Latviju, pret dziesmu, pret deju. Šajos dziesmu svētkos mani personīgi visvairāk saviļņo tā sajūta, ka ir tik daudz staltu cilvēku tautstērpos, košos tautstērpos. Un, manuprāt, ja ikdienā mēs dažkārt plecas nolaižam uz priekšu, tad uzvalko tautstērpus visi izslējās un tā pašapziņa, man liekas, arī latvietiskā pašapziņa ceļās un tā sajūta ir vienkārši fenomenāla. No sirmām galvām līdz pat bērnam, kuram šie ir pirmie dziesmu un deju svētki. Es jūtos tā ļoti tāda pieņemama, jo man atļāva braukt, dziedāt visu savu sirdi pilnīgi, palaist vaļā, bļaujot un tur iet gājienā sākumā. Un tagad dziedāt ir pilnīgi cita lieta. Dziedāšana vispār tagad ir cita lieta. Parasti es vienkārši dziedāju, domāju, nu, tas ir tikai joks, es nekur tā netikšu, bet tagad jau es esmu tikusi tik tālu. Dziesmu svētki ir vislabākais, kas vien Latvijai var būt. Jo tu dabū to, ka tu esi latvietis, ka jūs esat brīvi visi kopā, tas ir ļoti skaisti priekš manis. Tu atrodoties tajā Meža parka estrādē, tu sajūti visus latviešus būtībā, ka tu sajūti, ka tu dzīvo Latvijā un novērtē to, kas tev īsti ir Latvija. Baiba Vētrāja atzīst dziedot jau sen, bet dziesmu un deju svētkos ir pirmo reizi. Visu laiku gribas dziedāt tā kopības sajūta. Šie svētki ir jāuztur dzīvi. Nedrīkst aizmirst un nedrīkst to galveno aizmirst. Kāpēc mēs šeit esam, kādi mēs esam. Mēs visi jau pamatā esam tādi labi, tikai apaugtajā ikdienā apaug ar sīkumiem un ar tādiem maziem kašķīšiem un nebūšanām, un tas galvenais jau piemirstās. Zini, kā man ir ko salīdzināt. Es šī estrādē dziedāju no Ventspils korī Līvzem, un mēs bijām 85. Gadā šeit. Un es atceros, ka toreiz starp rindām soļoja Krievu armija ar automātiem, ja? Nu, pilnīgi cita pasaule. Ieva Benefelde, Alans Pešavics, Skrundas televīzija.